Dāmas un kungi, atgriežamies konferencē. Šodien runāsim, šajā gadā mēs vispār runājam par ilgspēju ekonomikā. Pirmajā runājām par fiskālo un monetāro politiku. Tagad padomāsim par ilgspēju, pievēršoties Latvijai. Diskusijas būs latviski. Tie, kam interesē angliskais tulkojums, skatieties tais pašās vietnēs, kas jau iepriekš. Jā, jūs joprojām varat redzēt konferenci gan vietnēs makroekonomika.lv, gan makroekonomikas.lv, gan Eiropas bankas Facebook lapā, gan arī ziņoģentūras Leta lapā. Atgādinu, ka jūs joprojām varat uzdot arī jautājumus Slido platformā, izmantojot Mirkļa Birku LB konferenci. Tātad LB konferences. Otrā paneļa diskusija tātad par ilgtspējas lietām un otro paneļa diskusiju moderēs Latvijas Bankas ilgtspējas virziena vadītājs un Latvijas Bankas padomes padomnieks Edvards Kušners. Un tādēļ dod vārdu viņam. Lūdzu, Edvard. Labdien, dāmas un kungi. Man tas prieks šodien stādīt priekšā mūsu paneļa diskusijas dalībniekus. Vispirms tiešsaistē ir pievienojusies Zane Petre, Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja. Diemžēl darba apstākļu dēļ Petras kundze ir tiešsaistē, tas nav saistīts ar potiešanās īpatnībām. Pārējie šo dalībnieki ir Kristīna Černai Mežmela, Finanšu kapitāla tirgus komisijas padomes locekle, Krista Baumane, Saeimas deputāte un vides un klimata apakškomisijas pārstāve, ņemot vērā, ka komisijas apakškomisijas vadītāji nevarēja piedalīties. Un Andris Vilks, Latvijas Bankas padomes loceklis. Tiem, kas varbūt nepiedalījās, nedzirdēja pirmo paneļa diskusiju, vēlreiz atgādinājis par to, kādēļ Latvijas Banka runā par ilgtspējas jautājumiem. Vispirms, Latvijas Bankai, kā centrālai bankai, tas ir arī viens no darba virzieniem, viens no mūsu pamat jautājumiem. Un šeit es gribētu pievērst uzmanību nesen publicētai monetārās politikas stratēģijai, kas ir Eirosistēmas līmeņa dokuments, kurā ir pieminēta virkne ilgtspējas jautājumu, tai skaitā klimata pārmaiņas, vidas ilgtspēja, ilgtspējīga ekonomika, un šis ir monetārās politikas viens no teiksim, tādiem jumta dokumentiem. Tātad pat tik specifiskai jomai, kā monetārai politikai, nu jau ir tieši iezīmēta saikne ar ilgtspēju un īpaši klimata jautājumiem. Bet arī Eirosistēmai ir otrs zars, un tā ir finanšu sektora uzraudzība. Tur nedaudz ātrāk tika publicētas tās augtais zaļās vadlīnijas, un finanšu sektora uzraudzības politikā ir vēl detalizētāk uzskaitīt ilgtspējas jautājumi. Tās ir klimata pārmaiņas, vidas degradācija, vidas piesārņojums, biodiversitātes zudums, meža samazināšanās, jūras līmeņa izmaiņas un arī adaptācijas riski, jeb tās tie riski, kas saistīti ar pielāgošanos, ekonomikas pielāgošanos klimata pārmaiņām. Ar šo es gribēju tikai ilustrēt vienu daļu no teiksim, šī pārnacionālā ietvara, kur ietveros Latvijas Banka, darbojās un kur jau skaidri pēdējo gadu laikā ir iezīmēta ilgtspējas tēma. Protams, Latvijas Banka vienmēr ir rūpīgi sekojusi valsts attīstībai, tautsainiecības attīstībai būtiskiem jautājumiem. Un jāatzīst, ka ilgtspēja ir neiedomājama mēroga transformācija, kas mūs sagaida ne tikai ekonomikā, bet sabiedrības dzīvē mūsu paradumos. Un arī es nebaidīšos teikt mūsu uztverē par to, kā mēs redzam un izprotam ekonomiku. Līdz ar to Latvijas Bankai ir nepastarpināta vēlme palīdzēt šai sarežģītajā procesā ar savu analītisko jaudu, ar mūsu
pienesumu, kā mēs to esam darījuši arī citās būtiskās jomās. Un ņemot vērā, ka pagaidām mēs vēl esam pašā ceļa sākumā, es domāju, ka arī šī konference vairāk ir veltīta tādam, kā pamatu ielikšanai domāšanai par šiem jautājumiem, pamatu ielikšanā tāds objektīvs ainas uzburšanā. Un ar to es gribu teikt, ka šis ir tikai pirmais solis, pirmais varbūt pietiekami lielais solis no Latvijas Bankas atverot šos jautājumus, un mēs esam uz palikšanu, uz ilgu laiku strādāsim ar šiem jautājumiem, un tās būs daudzas ekspertu diskusijas, dažādi pētījumi, analītiskie materiāli, un Latvijas Banka ir izvēlējusies palīdzēt valsts attīstībā ilgspējīgā virzienā. Līdz ar to šodienas paneļa diskusija, kā es minēju, ir pirmais solis, lai mēs vienotos kopīgā domāšanā, kas ir ārkārtīgi svarīga, tik sarežģītā uzdevumā, ka mums ir vienota izpratne sabiedrībām. Un sākot ar plašāko ietvaru, neapšaubām, kaut arī ilgtspējas problemātika un īpaši klimata jautājumi ir diskutēti jau šobrīd daudz kur pasaulē, tad mēs esam vienā lielā globālā kompānijā, tas ir Eiropas Savienība, pietiekam daudz valstu, ļoti ekonomiski spēcīgs veidojums, un mēs Eiropas Savienībā ir zaļais kurss, daudz apspriests, arī kritizēts, bieži cilvēki izrādās bailes par to. Nu, tad sāksim ar šo lielāko ietvaru, un lūdzu, Zane, vārds jums, kas tad ir Eiropas zaļais kurss? Jā, labdien! Un tiešām ir prieks būt piedalīties šajā diskusijā un, kā jau tika minēts, šajā gadījumā no Briseles, jo, manuprāt, ir tāds ļoti labs rādītājs, kad dzīve ir atsākusies un, attiecīgi, šajā brīdī man bija nepieciešams būt Briselē. Bet liels prieks piedalīties šajā paneļa diskusijā un par tik ļoti aktuālu tēmu, un arī liels paldies Latvijas Bankai, kas ir aktualizējis šo diskusiju par zaļo kursu, par ilgtspēju un par nepieciešamo rīcību. Te gribēju sākt ar to, ka Eiropas komisijas prezidente von der Leyen zaļo kursu ir nosaukusi par Eiropas nākotnes attīstības stratēģiju. Attiecīgi Eiropas mērķis, un šī pandēmija to vēl vairāk ir pastiprinājusi, ir turpināt šo zaļo pāreju, izaugsmi, zaļo darba vietu radīšanu, zaļā ražīguma ceļu. Un vai tas prasīs pārmaiņas, tas ir skaidrs, ka viennozīmīgi jā. Un vai tās būs vieglas un nesāpīgas, un te savukārt atbildi ir nē, tas būs sarežģīts process. Bet tas noteikti ir izdarāms ar mērķtiecīgu domāšanas un politikas maiņu visās nozarēs, un noteikti, ka pie tā ir jāķers bez kavēšanās. Te mums noteikti ir jādomā gan par savu tautsaimniecību, gan savu industriju, savu uzņēmumu, un par to, kā tos virzīt šajā ilgtspējas virzienā, un ieviest šos principus gan izpētē, gan produktu un pakalpojumu izstrādē, finansēšanā, eksportā, respektīvi jebkurā momentā. Un tiem, kas saka, ekonomika, kas ir ilgtspējīga, nevar vienlaikus būt vērsta uz izaugsmi, es gribētu likt pretīm sekojošu argumentu. Kopš 1990. Gada Eiropas valsts ir samazinājušas savas siltumnīcas efekta gāzes emisijas par vairāk nekā 20%. Tajā pašā laikā ekonomika ir augusi vairāk nekā par 60%. Un tas tiešām parāda to, ka emisiju samazināšana netraucē izaugsmei. Varbūt tagad nedaudz par to, kur zaļais kurs ir radies un kurš par to ir lēmis. Un tiešām pretstatā diezgan plaši izplatītam pieņēmumam, ka zaļais kurs ir Eiropas komisijas vai institūcija izgudrojums, tā tas nebūtu nav. Tā ir vienošanās, kas panākta visu 27 Eiropas dalību valstu un Eiropas parlamentu starpā.
Un šī gada vasarā spēkā stājās tā sauktais Eiropas klimata akts, jeb likums, kurā arī noteikts ir Eiropas Savienības mērķis līdz 2050. Gadam sasniegt klimata neutralitāti. Un par to tiešām vienojās visas Eiropas Savienības dalībvalstis, arī Latvija. Un šis zaļais kurs, jeb vienošanās, kas ar dalībvalstu akceptu ir pārtapis par Eiropas līmeņa likumu, tas sniegs iedzīvotājiem un uzņēmumiem tādu savu veidu juridisko noteiktību un paredzamību. Un palīdzēs plānot šo pāreju uz jaunu veidu ekonomiku. Un jā, tātad šis ir visiem saistošs un ietekmē jebkuru valsts un politikas nozari. Eiropas zaļais kurs, protams, nav radies tukšā vietā un vienā dienā. Arī iepriekš Eiropas Savienībā pastāvēja kopējā klimata un enerģētikas politika, un tā jau ietvēra virkni saistošu mērķu, tostarp emisiju samazinājumu 20% apmērā līdz 20. Gadam, salīdzinājumā ar 1990. Gadu. Un labā ziņa ir tā, ka šis starpmērķis tika sasniegts, bet arī skaidrs ir, ka ar to nepietiek un ir nepieciešami šie jaunie papildus soļi un ir jāiet tālāk. Un te noteikti ir jāatsaucās arī uz ANO starptautisko klimatu zinātnieku paneli, kurš savā nesenajā atzinumā norāda, ka par spīti dažādiem šiem pūliņiem un centieniem klimata izmaiņas tomēr pieņems spēkā. Un to mēs jūtam un par to lasam. Gan šajā vasarā nepieredzētais karstums, gan nesenie plūdi tepat Beļģijā un Vācijā, gan meža ugunsgrēki Eiropas dienvidos un daudz kas cits. Un zinātnieki norāda tiešām, ka šis risks, ka planēta sasils vēl vairāk, ir ļoti reāls un tādēļ ir nepieciešama konkrēta apzināta, saskaņota rīcība, lai to novērstu. Un tas arī bija par iemeslu jau pirms 6 gadiem teju notikušajā sanāksmē Parīzē, kur tika panākta vienošanās par saistošiem emisiju samazinājumiem. Jeb tās augtais Parīzes nolīgums. Un ar to arī visas pasaules valstis apņēmās palīdzēt klimata mērķi sasniegt mazāk attīstītām valstīm. Un savukārt Eiropas valstis vienojušās par šiem starpmērķiem, proti līdz 2030. Gadam kopīgs sasniegt 55% emisiju samazinājumu. Šis mērķis ir ļoti ambiciozs, un tas, protams, ir krietni vairāk nekā iepriekš noteiktie 40%, bet tas arī ir kļuvis skaidrs, ka šis iepriekšējais ambīciju līmenis nav pietiekams, lai klimata pārmaiņas apturētu. Zaļais kurs arī ietver tiešām daudz dažādas konkrētas mērķus teju visās Eiropas Savienības nozaru politikās. Un arī šī gada jūlijā Eiropas komisija nāca klajā ar veselu tiesību aktu kopumu, kur apvienot dažādi priekšlikumi, kā tad šos mērķus sasniegt. Te es gribētu pieminēt divus piemērus. Paskatīsimies uz transportu un mobilitāti. Šis sektors sastāda apmēram trešdaļu no visām Eiropas emisijām un patērē apmēram trešdaļu no enerģijas. Ja Eiropa tiešām vēlas sasniegt klimata neutralitāti līdz 2050. Gadam, tad šīs emisijas būs jāsamazina par vismaz 90%. Un tas tiešām nozīmē pakāpenisku pāreju no dīzeļa un benzīna dzinējiem uz elektroauto, uz alternatīviem pārvietošanās veidiem. Un Eiropas komisija šī gada jūlijā ir arī piedāvājusi šos jaunos mērķi rādītājus, kā samazināt emisijas. Un te mēs runājam, ka jau līdz 2030. Gadam ir jāsamazina emisijas no automašīnām par 55% un no autobusiem par 50%. Un vienlaiks ir jāpalielina biodegvielas īpatsvars. Tā kā noteikti te ir ļoti daudz darāmā. Otra piemēra, ko es minēšu, ir lauksaimniecības, mežsaimniecības un cita zemes izmantošanas sektors. Šiem sektoriem ir liels oglekļu piesaistes potenciāls, bet, piemēram, Latvijā emisijas lauksaimniecībā salīdzinājumā ar 2018. Gadu ir nevis samazinājušās, bet palielinājušās. Un tāpēc Eiropas komisija nāk uz klajā ar kopējās lauksaimniecības politikas zaļināšanu, ar jaunu mežu stratēģiju, ar reģionālo no lauku līdz galdam, ar biodaudzveidības stratēģiju. Un visu šo stratēģiju ietveros ir paredzēt daudz un dažādu pasākumi,
lai, teiksim, šo iespaidu mazinātu. No otras puses, Eiropas komisija piedāvā arī būtiskus investīciju līdzekļus, jeb tā saukto zaļo pārēju, jeb zaļināšanu. Un te mēs runājam par struktūru fondiem, te mēs runājam par atvesļošanās fondu, taisnīgas pārkārtošanās fondu, Rail Baltica investīcijām un arī šo jaunu izveidojamo sociālo klimatu fondu. Un tas noteikti viss kopā veidos būtisku sēklas naudu šai zaļajai pārveidei. Un pēc patreizējiem aprēķiniem tie varētu būt aptuveni 30% no visas šiem līdzekļiem. Bet, protams, te mēs nevaram arī apstāties, jo te noteikti ir jāpiesaist arī klāt pašvaldību, privātā sektora finansējums, lai tiešām atkal jau šos mērķus varētu sasniegt. Un, protams, viennozīmīgi arī, kā arī ir uzsver komisijas prezidenti, ir jādomā par vērienīgiem sociāliem mērķiem, jo šai pārējai ir jābūt taisnīgai. Un attiecīgi jau minētais sociālais klimata fonds un tā izveide ir nozīmīga, lai risinātu tostarp enerģetiskās nabadzības problēmu. Lai uz kuru nozari mēs tiešām skatītos, priekšā ir ceļa karte, kas darāms, lai virzītos uz emisiju samazināšanu un resursu efektīvāku lietošanu un klimata neutralitātes sasniegšanu. Un to noteikti varētu saukt par visaptverošu pieeju. Un tikai tad mums šis zaļais kurs izdosies, ja katrs mēs pats un katra nozara dos savu artavu šajā virzienā. Un varbūt daži vārdi vēl par to, kā es redzu, kas sagaida Latvijas sabiedrību. Manuprāt, jā, Eiropas zaļais kurs tiešām mainīs mūsu ikdienu. Te gan uzņēmumiem būs jāpārskata savi biznesa modeļi un jāveic ilgtspējas audits un pakāpeniski jāmaina šie biznesa modeļi. Mums katram būs jāmaina savi ieradumi, gan tas, kā mēs pārvietojamies, gan kā apsildam savas mājas, kādu pārtiku izvēlamies, kā apsaimniekojam savus atkritumus. Tā kā pārmaiņu noteikti būs daudz un tās būs lielas. Un mūsu ikdiena pakāpeniski, bet būtiski mainīsies. Un kā mēs redzam, jaunā paaudze tiešām pieprasa pavisam konkrētu rīcību un jau šodien. Un es tiešām ceru, ka šis process ir iekustējies un tāda veida diskusijas turpināsies. Un tagad ir tiešām arī uzdevums izmantot šīs zaļās pārkārtošanās piedāvātās iespējas, lai virzītos tālāk par šo labklājības ceļu. Paldies! Un es ceru, ka būs ļoti interesanti saruna. Liels paldies, Zane. Es domāju, ka tās atziņas, ko mēs noteikti varam paņemt pēc šīs pietiekami izsmeļošās uzrunas, ir, ka mēs runājam par kopīgu procesu, kurā ir daudzas valstis kopīgi pieņēmuši lēmumu, ka šis process ir ļoti plašs un arī, ka vienlaiks valsts ir atradušas risinājumus, kopīgas risinājumus šīm problēmām, kad ir šie sadarbības modeļi, ne tikai pienākumu uzlikšana. Lai veidotos dzīvāks dialogs ar auditoriju, kuru mēs diemžēl neredzam, bet mēs zinām, ka jūs tur esat. Es pirmkārt gribu atgādināt, slaido ir iespēja nobalsot, izteikt viedokli par jautājumu, kādas izjūtas jums rodās dzirdot vārdu ilgtspēja. Viens, divi vārdi, kas pirmais ienāk prātā, kad jūs šos vārdus izdzirdat. Un arī jautājumu sadaļā lūgums uzdodiet jautājumus. Mēs iespēju robežās iekļausim to savā diskusijā pēc ievadu uzrunām. Ņemot vērā, ka Zanei būs nedaudz ātrāk jāpamēt mūsu lokus, jo ir ļoti saspringts darba grafiks Briselē, tad es uzreiz arī uzdošu vienu papildu jautājumu. Tika pieminēta taksonomija. Tātad taksonomija ir šis visai apjomīgs process, ko vienkāršiem vārdiem varētu raksturot kā zināma klasifikācijas sistēma priekš finanšu sektora, kurs uzņēmējdarbības darbības modeļi ir atzīstami par zaļiem un uz ilgspējas procesu orientētiem. Un tas process ir noticis jau labu laiku, taksonomija joprojām top, daļa jau ir, bet jau netrūkst domstarpību par to, kā tas ir sanācis. Ir divi piemēri – gāzes izmantošana
ir, teiksim, zinātnes vairāk atzīt, kā tas tāds fosilais tomēr kurināmais, bet taksonomija tas ir iekļauts kā zaļajam kursam atbilstošs, par ko bija diezgan asas debats. Un arī daudz nevalstiskās zaļās organizācijas ar tā zinām demaršu izstājās no sarunām ar Eiropas komisiju, teiksim, viedokļu atšķirības par dabas aizsardzības jautājumiem. Nu, kā vērtēt šo procesu? Vai mēs varam teikt, ka taksonomija tas ir vienkārši labs kompromiss un tās tas arī paliks? Vai varbūt tā ir zīme, ka šī ir taksonomija numur viens un paies laiks un tomēr būs jāatgriežās un būs jāpapildina šie noteikumi? Jā, nu noteikti Eiropas Savienības taksonomija ir zinātniski pamatots rīks, un tas ir domāts tiešām, lai uzņēmumiem un investoriem būtu skaidrāka šī situācija. Un tas noteikti nav akmenī iecirsts dokuments, un attīstoties tehnoloģijām un zinātniskam izvērtējumam, zinām veida ekspertīzei par dažādu nozaru ietekmu uz klimatu, taksonomija noteikti var mainīties un noteikti arī mainīsies. Un tā filozofija ir balstīta tiešām uz analītiskiem pierādījumiem par šo dažādo nozari ietekmu uz emisijām. Nevis to, cik viegli vai grūti kādai nozarei būtu veikt šos zaļināšanas darbus. Tātad, jā, viennozīmīgi tā ir balstīta uz zinātni, bet tai arī ir jābūt pieņemamai dalību valstī. Un te jau, protams, rodās šie dažādie viedokļi un viedokļu atšķirības. Un jā, lai Eiropas izvirzītu augstu šos ilgspējas mērķus un panāktu konsensu šo mērķu īstenošanai, nu, protams, būtiski ir šīs diskusijas. Liels paldies. Tagad es lūkšu Kristu izteikties par šī brīža situāciju, kāda ir sajūta, es domāju, jau strādājot Saimā zinām laiku un tik daudz jautājumu, kas nonāk darba kārtībā, tomēr, es domāju, šī daudzveidīgā plašā bilde, bet kāda tad ir tas koncentrēts sajūtu, kas tad mums šobrīd Latvijā ir, kādā stāvoklī mēs esam, no kādu skatu punktu mēs tad skatāmies uz priekšu uz šīm pārmaiņām. Labdien! Nu, Latvijā ir bijuši zaļi ministri, zaļi prezidenti, pat zaļš ministru prezidents, kurš ministru kabinetā pazaudēja portfeli ar zaļiem dolāriem. Bet Latvija nav zaļākā vai otra zaļākā valsts pasaulē, kā daudziem patīk atskaņot, jo tas labi izklausās. Tas ir mīts, un kādam tas ir jāpasaka. To nepagurstoši cenšas atmaskot šo mītu vides profesionāļi. Un tas atspoguļojas arī starptautisku pētījumu datos, piemēram, EPI, jeb Environmental Performance Index. Jaunākajos datos Latvija ir tikai 36. vietā. To atklāja arī jaunākais Latvijas ziņojums Eiropas komisijai par sugu un dzīvokņu stāvokli. Šie dati, kas ir balstīts jaunākajos dabas skaitīšanas datos, un šie dati liecina, ka draugi nav labi un kļūst sliktāk. Bažas vecajā Eiropā par aputeksnētāju pazušanu, ornitologu trauksme par putnu sugu samazināšanos, pēdējo dienu ziņu virsraksti par susuru populācijas samazinošanos Latvijā, nu, varētu domāt, vai tas ir tā kā žēl, ka pazūd pūkaini dzīvnieciņi un kas mums no tā. Bet tas viss liecina par ekosistēmas kopīgo stāvokli. Un tas ir kā mēs visi sēdētu lidmašīnā, kurai pa vienām krīt ārā skrūvītes. Un mēs turpinam lidot, un mēs nezinām, kurā brīdī izkritīs tā skrūvīte, lai būtu jāveic piespiedu nosēšanās, un vai šī avārijas nosēšanās vispār būs veiksmīga. Es politikā ienācu pirms nedaudz vairāk kā gada tieši no pļavas. Mana iepriekšējā darba vieta bija viena no vecākajām dabas aizsardzības organizācijām Latvijā, Latvijas dabas fonds, kas nodarbojas cita starpā ar
dabisko pļāvu un zālāju atjaunošanu un saglabāšanu. Un tas ir izzūdošs resurs, un viņiem palīdz īpašas šķirnes govis, kas pļavas nogana. Tādējādi viņas sniedz ekosistēmu pakalpojumus. Un es to pieminu, jo tas ir tāds mūsdienīgs veids, kā rūpēties par gan par ainavas saglabāšanu, par dabas daudzveidību un arī saimnieciski apsaimniekot, ilgspējīgi apsaimniekot svarīgu resursu. Tas viss ir arī daļa no ilgspējīgas saimniekošanas, no ilgspējīgas ekonomikas un labas dzīves kvalitātes cilvēkiem. Man ir prieks, ka šīs svarīgās tēmas ir Latvijas Bankas uzmanības centrā, un mēs par to šodien runājam tādā vidē un cilvēku lokā, kuriem varbūt ikdienā dabas daudzveidība nav viņu ikdienas tēma lokā. Es vēlos pateikt pāris lietas, kas, manuprāt, ir svarīgas šai diskusijai. Pirmkārt, klimata pārmaiņas vai klimata krīze ir reāls izaicinājums, kas bija jārisina vakar. Nākošais labākais laiks ir šodien. Un man pašai liekas dīvaini atkārtot šo faktu, bet tas ir jādara atkal un atkal, jo tas nav pašsaprotami. Īpaši Latvijā, kur vairāk kā puse iedzīvotāju neuzskata klimata pārmaiņas par reālu draudu. Ceru, ka mūsu klausītāju vidū tāda ir vairāk kā puse. Otrakārt, vides aizsardzība un klimata seku novēršana nav nišas lieta, par ko rūpēsies kādi zaļie vai viena ministrija vaktēs piesārņotājus. Šīs lietas ir jāuzrunā visās tautsaimniecības nozarēs, no lauksaimniecības līdz transporta un enerģētikai un visos līmeņos, no valdības, parlamenta, pašvaldībām, skolām un arī, protams, uzņēmējiem un finansistiem. Un konkrētākā ceļa karte, kā šīm jomām būtu jāmainās, priekšā ir zaļais kurss, par ko iepriekš runāja Zane. Es par to neko neteikšu daudz vairāk, izņemot to, ka man ir apnicis dzirdēt sanāksmēs politiķu un ierēģņu attieksmi, ko vislabāk raksturo biežāk lietotais vārds – piesardzība. Tā, it kā mums būtu jāsargājās un jābaidās nevis no klimata pārmaiņām, bet no zaļā kursa. Es uzskatu, ka mums ir tālredzīgi un gudri jāizmanto zaļā kursa un šīs kopīgi izstrādātās jaunās politikas sniegtās iespējas un mūsu kā nelielas valsts priekšrocības. Un vienkārši kā piemēru vēlos minēt tam, ka zaļais kurss ir arī iespēja iegūt papildus finansējumu, piemēram, Rīgā no atveseļošanās fonda tiks finansēti mobilitātes punkti, kuri savienos tikai ilgspējīgu sabiedrisko transportu. Jo tas ir arī par to svarīgs apsvērums, ir, ka šie ilgspējīgie risinājumi ir pieejami visai sabiedrībai, nevis tikai tai daļai, kura var atļauties, piemēram, šobrīd nopirkt elektroauto. Un tai nevienlīdzības mazināšanai ir jābūt kā caurvijai, plānojot jaunu zaļu rīcību politiku visās jomās. Vēl es gribu pieminēt to, ka par spīti visām zaļajām amatpersonām Latvijai līdz nesenai pagātnē ir trūcis politiskās gribas ne tikai zaļi runāt, bet arī zaļi rīkoties. Vides ministrija tradicionāli cīnās ar zemkopības ministriju, ar ekonomikas ministriju, ar transporta ministriju, un lielāko tiesu ir palikusi zaudētājos. Es uzskatu, ka šajā valdībā ir noticis pavērsiens uz labo pusi, piemēram, jaunais klimata likums, ko ministru kabinets drīz nesīs uz Saeimu, paredz konkrētu nozaru atbildības un mērķus un arī sadarbību. Un es ceru, ka ministrijas no savstarpējās cīņas varēs pievērsties beidzot jēgpilnai sadarbībai. Vēl dažas konkrētas jomas, ko es vēlos pieminēt, es viņas neizvērsīšu, jo mums laika vēl nav, bet viena, kas arī man personiski bijusi svarīgi daudzus gadus, ir ēdiens, tātad, kur mums būs jāmainās, kur būs jāpieņem svarīgi un finanši ietilpīgi lēmumi. Tas ir, kā mēs audzējam, pārdodam, iepakojam un patērējam pārtiku.
Un šeit par, jārunā būs par ilgtspējīgu saimniekošanu un dāsnās subsīdijas lauksaimniecībā ir tiešām vairāk jāvērš bioloģiskās lauksaimniecības virzienā, kur mums ir jau labi rezultāti un arī lielisks eksporta potenciāls. Vēl vēlos pieminēt, kā mēs rūpējamies par savu lielāko dabas bagātību – mežiem. Mežu biotopu stāvoklis Latvijā ir slikts, un mums ir jābeidz uzskatīt mežus vienkārši kā par izejvielu. Mums par viņiem ir jārūpējās savādāk un ilgtspējīgāk. Jāatjauno ir līdzsvars starp mežu kā izejvielu un mežu kā dabas resursu. Vēl mums ir jāpārdomā, kas būs mūsu nākotnes enerģijas avoti. Bēdīgā pieredze ar OIK jautājumu par atjaunojumiem energoresursiem ir demonizējusi. Un rezultātā mēs atjaunojamo energoresursu ieviešanā 10 reizes atpaliekam no Lietuvas un Igaunijas. Mums ir jāmācās no šīs pieredzes, jāatkabinās no OIK lāsta, un ir laiks tam atkal nopietni pievērsties citā kvalitātā, jo enerģija mums nākotnē būs vajadzīga vairāk. Un es arī dzen vēlos šajā procesā ar atjaunojumu energoresursiem mums ir īpaši jādomā par to, kā ne tikai nepieļaut jaunu OIK, bet kā nepieļaut nevienlīdzību un kā atbalstīt sociālās grupas, kuras pašas nevarēs atļauties dārgākus risinājumus. Un nobeidzot par CO2 izmešiem, es vienkārši gribu piebilst to, ka kamēr citās valstīs izmeši samazinās, līdzīgi kā minēju iepriekšējā runātāja, Latvijā tie pēdējos gados palielinās, ko mēs vēl gaidām. Grētas Tunbergas un manas meitiņas paaudze mums nepiedos tālāku vilcināšanos. Viņas būs gudrākas nekā mēs, un man gribētos domāt arī mazāk savtīgas. Bet mums nav laika gaidīt, kamēr viņas izaug lielas. Klimata pārmaiņas maksā dārgi. Un jo ātrāk investējam un pielāgojamies, jo mazākas būs nākotnes izmaksas ne tikai naudas izteiksmē. Es aicinu jūs, godātie klausītāji, kas pārvalda un plāno lielus finanšu resursus. Ņem to vērā, lai mēs visi Latvijā dzīvotu zaļi, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Arī rīt un parīt. Paldies. Lielas paldies, Kristi. Domāju, tā ļoti spilgti, bet arī gan satraucoši tēli tik uzbūrt šajā uzrunā. Un tomēr viens jautājums par to Latvijas zaļumu. Nu, ja pabraukā Latvijas teritorija tik daudz pamestu pļāvu, kas aizauga krūmiem, kaut kādu izcirtumu, kas savā vaļā aizauga nekopts zemes, to visu it kā paņem daba. Tā tad šī daba, tas ir zaļi. Kāpēc tad mēs nejūtamies zaļi skatoties uz zinātnieku vērtējumu, uz citu institūciju, kādiem reitingiem, ko viņi kaut ko neredz tajā visā, kas mums notiek tur vētraini kārklaudzes? Tāpēc, ka cilvēks paņem daudz vairāk nekā daba. Un tas, ka mēs redzam krūmiem aizaugušus mežus vai dažreiz pamestas mājas, daudz lielāka nozīme ir tam, ka ļoti aizvien vairāk un vairāk platības tiek industriāli apstrādātas. Viņas pārvēršās par rapšu laukiem, par kviešu laukiem, un cilvēks tādā veidā, jā, tur var gūt iespaidīgu peļņu, bet tādā veidā zemes resursus tiek noplicināts. Tur tiek lietoti pesticīdi, minerāli mēsli, kas tālāk atkal nonāk dabā, un tas to līdzsvaru ir izjaucis. Un labāk tas ir jāatjauno, un to taiskaitā palīdz atjaunot, piemēram, Lielopi savādāks saimniekošanas veids, nekā vienkārši visu nolīdzināt, tajā skaitā izcirst lielus kokus, kas veido ainavu, un tā. Jā, redzēt, mums ir
jāmācās tomēr domāt savādāk par šīm lietām. Paskatīsimies uz brīdi, kāds ir rezultāts slaido aptaujai. Un, jā, ilgtspēja ir nākotne, līdzsvars, dārgi un vienlaikus cerība. Varbūt, ka tas ir labs arī ievads Andra uzrunai šodien, tad jā, mēs bieži runājam, ka tas ir dārgi, ka tas ir biedējoši, kad ir jāmaina paradumi, vai tiešām tajā visā nav arī nekādas iespējas, tas ir viena tāda, tas milzu rēķins, ko mēs saņemam no neskurienes. Kā, vai tiešām te nav arī kādas pozitīvās daļas, kur ir tā cerība no ekonomista viedokļa? Jā, process ir, protams, sarežģīts, bet joprojām mēs dzīvojam tādā lielā pārmaiņu laikā, un tās pārmaiņas gāžās, vai tie viļņi viens pēc otra, mēs redzam Covid vilnis, tā bija lielas bailes no Covid sekām, ka ekonomika sabruks, tad nāca vēl lielāks vilnis, un tas vilnis, kas saistīts ar klimata pārmaiņām, kas lauzīs mūsu domāšanu, pieeja biznesam vispār valstu funkcionēšanu, tas ir tik milzīgs un tik garš, ar ko būs jāsadzīvo desmit gadiem. Un kaut kas tāds pasaules vēsturēs principā nav bijis, jo mums bija pirmais, otrais pasaules karš, tad bija dzels aizkara krišana, kad bija dažādi bloki, dažādi militārie politiskie bloki, bet tagad principā tas skar visus, bagātās, nabadzīgās valsts, dažādas kontinents un visu principā. Un tam būs nopietnas sekas un tam būs arī nopietni jāpielāgojas. Un tas ir tāds ļoti grandios ilgtermiņa arī biznesa skaitā. Ekonomikām būs jāatrod veidi, kā tam pielāgoties. Un tās valsts reģioni, kur atpaliks, tie būs zaudētāji. Un tie, kas pielāgosies šim jauniem modeliem, tie būs ieguvēji. Tas ir ļoti svarīgi, un tur nevar to visu ilgu garumā maksimāli ātri jāsaprot un jāpielāgojas tām izmaiņām ir. Jānojauš viņas, un tur nedrīkst gulēt, tā katrā ziņā nogulēt to brīdi. Jo te noteikti būs labie un sliktie stāsti, un sliktāk ir dzīties pakaļ kaut kādam labam stāstam, ja ir ilgi gulēts. Attiecībā par Latviju, Latvijai arī pēc iespējas ātrāk, tātad visai pasaulē, un Latvijai jāpāriet, būs pēc iespējas ātrāk pie tā saucamā aprits ekonomikas modeļas, nozīmē maksimāli balstīties uz esošiem resursiem, neradīt atkritumus vispār, no viņiem izvairīties, ja var laist visu, teiksim, tālākajos ciklos. Respektīvi ekonomiku mūsu dzīves līdzsvaru, dzīves labklājību audzēt uz resursu kritumu. Pat labam kāda situācija ir, ja Latvija joprojām savu ekonomiku koproduktu audzē, mēs redzam izaugsmi pietiekam laba, tāpat laikā arī resursu pieaugums arī augošu visu laiku. Tāpat laikā vidējā tendence Eiropas Savienībā ir ekonomikas aug, bet resursu patēriņš krītās. Tātad tas nozīmē to, ka mēs neesam vēl veikuši šo struktūrālu izmaiņu domāšanā savu ekonomikā. Tas ir viens no primāriem, kas Latvijā ir jāizdara. Un ja mēs arī paskatāmies uz savu ekonomiku, tad uz Eiropas Savienības fona Latvijas ekonomika arī rada visai daudz tā saucamās siltumnīcu efektu izraisošo gāzu emisijas. Tas ir arī jālauž šī tendence. Mums pašlaik tā tendence nav pozitīva. Arī, ja mēs skatāmies, kā mēs izmantojam savus mežu resursus, karjeras, tur mēs esam virs Eiropas Savienības vidējā. Vienīgais resurs, ko es tā apzinos, kur mēs mazinām, tas ir cilvēka resurss. Mūsu cilvēku iedzīvotājs skaits samazinās, bet mēs ekonomiku audzējam. Tas ir gan labā, gan sliktā nozīmē. Tā kā te ir daudz lietas, ko domāt, jo šis ir tāds ļoti būtisks lēciens visā domāšanā. Tas ir gan cilvēka prātos, gan valsts prātos, gan uzņēmuma prātos. Tas ir pilnīgi viss aptarošo. Tur, ja kāds elements nestrādās, tad tas arī būs ļoti grūti realizējams. Un zinot, ka te būs tādas sacensības ar blokiem, no Eiropas Savienība ir pirmā pat labana, kas sev pieteiks ļoti skaļu un precīzi, Ķīna, aizvien, vairāk aktivizējas un ASV arī visticamāk, tad te būs sacensības ar reģioniem, ar valstīm. Tas viss tiks arī vētīts un pētīts naudiskā izteiksmē, un te būs gan burkāns, gan pātaga. Tātad būs stimuli, būs sodi. Tas viss ir laicīgi jāapzina, un tam jābūt gatavam.
Un te ir tādi, varbūt tāds pārdoms, kā Latvija varētu ātrāk pāriet, nekavējoties šo aprites ekonomiku. Pirmkārt, tam jābūt ļoti spēcīgam fokusam valsts līmenī, tad uz zaļo kursu, uz aprites ekonomiku, valsts līmenī. Tas ir tikpat svarīgi, kā stājoties Eiropas Savienībā ieviešot Eiropu. Tas ir tāds, kur tur visiem jāmobilizējas. Tur nevar meklēt vainīgos, kur ierēģņos, vai kaut kur sabiedrībā. Jebkura veida rīcība politika, jebkura veida aprieķiņa jābalsta kvalitatīvos datos. Šis tik lupšanas akmens pat laban, jo no savas pieredzes zinu, ka joprojām ir liels pretenzijas pieņemsim tām pašām starpnacionālām dažādām starptautiskām valdību bankām, valdībām piedarošām. Kas tad ir zaļās investīcijas? Tādi vairāk kā 10 visā pasaulē, un pēc iespējas visiem gribās šo zaļo, teiksim, birku pielikt klāt, ja, ka tas ir projekts gājis kā ļoti zaļš. Tas ir viennozīmīgi svarīgs, un te arī ļoti daudz skaidrošanās darbs jāveic sabiedrībā. Kāpēc jādara? Kā tie dati tiek ievākti, vai viņi ticam un salīdzinām? Tāpat arī, kad jāsaprot, ka šīs radītās emisijas, kas piesāņo atmosfēru, ir viennozīmīgi, ka te notiks viņu emisiju uzskaite, notiks viņu tirdzniecība, un tur būs kvotas un tur būs savākšana. Vai akumulācija. Tā kā tas ir tāds milzīgs bizness, tur atkal jāgatavojas pilnīgi visos līmeņos. Cilvēkiem tas jāziņa jau tagad, jāsāk apjēgt ir, ko mēs ikdienā ar savu darbību un uzņēmējiem tas pats emitējam. Cik tas maksā kur to likt, vai tieši otrādāk, kā var nopelnīt uz citu valstu, teiksim, kaut kādām neizdarībām. Tāpat ir viennozīmīgi, šis ir ļoti spēcīgs impuls beidzot pievērsties nopietni zinātnei un pētniecībai. Inovācijām, jo tur nāks jauni materiāli, jauns dizains. Tas ir tas, kas ir Latvijā līdz šim bijis arī tāds zināms klupšanas akmens. To nevar izdarīt bez ciešas sazobes ar uzņēmējiem. Tas ir pats par sevi. Tāpat mums ir labi resursi, mums ir daudz labu resursi, ir labs fundaments, bet mums nav viņa efektīva izmantošana. Mēži, zeme, ūdens, gaiss, vējš, saule un tam līdzīgi. Latvijai ir ļoti vāji klājās arī ar teiksim, atkritumu savākšanu, šķirošanu, otrreiz jau pārstrādi. Šeit vispār jāmēģina izvairīties no šī cikla un jāpiet un nav jārada viņi, ja to varētu pēc iespējas ātrāk izdarīt. Tāpat arī jāpiedalās ir ļoti, ļoti dažāda politika izstrāde Eiropas Savienības līmenī vai dažādos citālos globālos forumos, jo te mazām valstīm varētu būt savas intereses, te varētu būt intereses, vairāk vienotāks, teiksim, ziemeļu reģioniem pret dienu reģioniem. Tur arī būs dažādas, varbūt, virzība, bet te ir jābūt kopā. Latvijas vārti jāsaredz ir. Un tas pats arī iet runos ilgtermiņu precēm, jo mēs redzam, ka iepriekšējās 10 gadēs ļoti daudz īstermiņu preces importētās ir ieņēmušas mūsu ikdienu. Tas ir skaidrs, ka tie ir atkritumi un no tām vai maksimāli ātri jāvirzās prom. Tas ir atkal ļoti tāds ekonomisks sarežģīts jautājums. Un dažādas jaunās biznesa nišas radīsies šeit viennozīmīgi. Tas jauns bizness, tas jauns funkcijas, tas jānāk ir jādomā. Ja runājam par Latviju, līdz šim kā tas ir bijis par meža resursu. Mums ir daudz meža resursu, tie tik minēti, meža nozare, kokrūpniecība un vispārējais dod 5,3% no mūsu ekonomikas, 20% no preču visa eksporta, bet mums joprojām atpaliekam, kā mēs šos resursus izmantojam. Mums ļoti liels uzsvars ir uz koksnes mehānisku pārstrādi un uz salīdzinoši milzīga un salīdzinoši lētu materiālu eksportu. Un tur mēs vairākas reizes atpaliekam dažādos rādītājos no gan mežstrādes līmenī, gan kokapstrādē, pat arī mēbeļu rūpniecībā. Un tur tā atpalicība ir no 3 līdz pat 5 un 10 reizēm no ziemeļu valstīm, no rietumu Eiropas valstīm. Tātad šī struktūra jālož. Mums resursi ir, mēs izmantojam viņu vieglākā veidā. Un mums maksimāli jādomā par tādu lielāku pievienoto vērtību, kas ir ķīmiskā pārstrāde, mehanoķīmiskā pārstrāde. Jo ir valsts, pieņemsim, kā Vācija vai Holanda, kur Nīderlanda, kur 10% tā saucamais lētais gals un 90% tas pārstrādātais dārgākais gals. Tas pats attiecās arī uz eksportu, tas pats attiecās arī uz nodarbinātību. Jo, ja nodarbinātība šajā nozarē ir vairāk tā saucamājā ieguves galā, tad arī tās algas būs un dzīves līmenis zemāks tur. Tā kā te ir ļoti daudz dažādu datu, bet atdevi no nozares varētu būt krietni lielāka. Ja mēs runājam par zemi, tas pats ir. Mums ir lieli zemes resursi, daudz neizmantotās zemes. Zeme tiek intensīvi izmantot tik atsevišķos reģionos. Diemžēl negatīva līkme tas, kad mums pieaug ķīmisko
ķīmisko, teiksim, mirālmēslu un pesticīdu lietošanu, tas būtu šī līkne būtu jālauž, bet tur arī tas nāk no zemes bāzes. Bet katrā ziņā mums ir šī zeme, kas neapstrādāt arī mitrāja, kam būtu jābūt nākotnē lielai rezervei. Enerģētikā mēs sēžam ar seniem lauriem, mūsu Daugavas kaskādas, un Latvija pretestā Igaunija Lietuvai, es mēs nemāju par Ziemeļa Eiropu, sajūtam ļoti lielu pretestību tādu modernāku risinājumu ieviešanā, lai citus resursus izmantotu. Tas ir jālauž, jo tur tas ir arī energoefektivitātes izmantošanā. Mēs iepaliekam kaimiņiem, mēs neizmantojam pat tās programmas, kas ir pieejamas. Tā kā šeit ir daudz ko darīt. Vājā vieta, kā es minēju, atkritumu pārstrādu un savākšana, un tas ir ļoti svarīgi. Ja mēs varētu visu savākt to, kas ir otrreizējā, tādā līmenī, kā Eiropa savāc otrreizējā pārstrādē, tas radītu Latvijas ekonomikai papildus apmēram 8,5% un IKP 2,2 miljārdus. Mēs varētu ģenerēt savu ekonomiku tikai, ja mēs savāktu tā, kā kaimiņi to dara. To mēs neesam iemācījušies, un tas būtu 50 tūkstoši jaunas darba vietas. Un Latvijas lielais trumps viennozīmīgi tam būtu jābūt. Tas, ka mums ir salīdzinoši maza ekonomika un salīdzinoši liela zemes platība, respektīvi teritorija. Un tas nozīmē, ka mums noteikti nākotnē varētu rasties iespēja akumulēt citu valstu radītās emisijas finansiālā veidā, respektīvi mums maksāt, jo pieņemsim, lai iegūtu vienu eiro ekonomikā Latvijas, mums vajag tikai nedaudz kā pus hektāru. Tāpat laikā, teiksim, tādā Vācijā tie 9 hektāri vajadzīgi, un Luksemburga, kas ir bagāta valsts, bet ļoti maza, tie 24 eiro. Ja to viss sāks uzskaitīt, tās ekonomikas turpinās tajās valstīs tāpat strādāt, tas nozīmē, ka tā nauda sāks plūst uz vietām. Tāpat arī, kā jau sāk piesaistīt attiecīgi pat laba nokskābās gāzes Islandē, ja, no gaisa, kas ir arī jau kļuvis ar biznesu. Tā kā šī ir jauna veida ekonomika, viņa ir klietni gudrāka, viņai jāceļ būtu dzīves līmenis Latvijā. Un vienkārši tam jāpiet ļoti fokusēt un ļoti nopietni. Un tas ir uz neatgriešanos. Tā ir lieta, no kuras nevar izvairīties. Tie, kas nogulēs, tie paliks atpalicībā. Tie, kas vinnēs, tie var ielikt kaut kādā variantā. Un tā varētu būt Latvijas Nokia viennozīmīgi. Šī pavērās tā mūsu iespēja. Paldies. Paldies. Es tā klausos un domāju, tad faktiski mēs runājam par nevis kā esošajiem uzņēmējdarbības veidiem ir perspektīva, bet mēs pat bieži runājam par pilnīgi vēl neesošiem, absolūti jauniem uzņēmējdarbības veidiem, biznesa modeļiem. Viens jautājums, kas ir ienācis slaido, bija par to divdomīgo komentāru par to, kad darbs, teiksim, iedzīvotāju skaita kritums ir kā ceļš uz ilgtspēju. Tā tas tika saprasts, varētu uzreiz šito komentēt. Nē, tas viennozīmīgi nav, jo Latvija un Lietuva divas vienīgās valsts Eiropas senībā, kur ir šis kritums bijis vislielākais. Mēs zinām dažādas iemeslas, bet katrā ziņā to nevajag lepoties. Es vienkārši parādu, ka mūsu cilvēki resursi spēj radīt lielāku ekonomiku, bet tas noteikti nav ceļš. Tāpēc, ka tie citi resursi mūs ir daudz jaudīgāki. Un tieši otrādāk mums jādomā būt par migrācijas līkņu pavēršanas otru pusi, lai tie resursi, kas mums ir, tikt apgūta citu jaudu, jo tā kapacitātiem cilvēkiem, kas ir pašlaik ir migrācijā, kas strādā citu valstu ekonomikās, viņu pienesums, lai laustu Latvijas ekonomiku, būtu viennozīmīgi paliekoši, jo tur ir daudz uzņēmēju darbības gēnu tajos cilvēkos, viņi daudz ko redzējuši, kā mainās pasauli. Lieliski. Daudz tik pieminēts vārds resursi. Ir viena nozare, kas ekonomikai piegādā resursu, finanšu resursu. Tad kāda šķiet no finanšu sistēmas uzrauga viedokļa finanšu pasaules loma šajā transformācijas procesā? Kristīna, lūdzu. Paldies. Pirmkārt, milzīgs paldies par uzaicinājumu piedalīties šajā ļoti interesantajā diskusijā. Un tas, ar ko es vēlos sākt, ir klimata pārmaiņas ir biedējošs. Mums tas ir nezināmais, tas ir kaut kas jauns. Par to mēs neesam ieraduši domāt tādā mūsu ikdienas režīmā. Tas prasīs mainīt mūsu uzvedības paradumu maiņu, tas prasīs mainīt arī to, kā mēs ikdienā veidojam biznesu un kā mēs saņemam finanšu resursus finanšu sistēmā. Finanšu sistēma būs daļa no risinājuma, bet tā nav galējā forma vai vienīgais veids, kā var šo visu klimata pārmaiņu transformāciju realizēt.
Būtiski ir skatīties uz to no risku pārvaldības viedokļa, un es varbūt ilgtspēju šeit sadalītu trijās daļās. Pirmā būtu par katru no mums, par katru individuālu personību, par katru mājsaimniecību, par uzņēmumu, par finanšu iestādi, par valsts pārvaldes struktūrām. Un novērtējot, kādi ir mūsu pašu uzņemtie riski un kādu ietekmi mēs atstājam uz vidi. Ikdienas paradumu maiņa būs neatņemama sastāvdaļa šīs transformācijas rezultātā. Varam skatīties uz savu elektroenerģijas patēriņu, uz biznesa ceļojumiem, uz atkritumu šķirošanu, kas jau tika iepriekš pieminēta. Un skatoties to no savu skatu punktu, domājam, kā mēs paši personīgi, mans uzņēmums, man iestāde var mainīt šo te ogļeku nospiedumu un attiecīgi pamainīt mūsu pieeju. Otra daļa ir saistīta ar klientiem, mūsu sadarbības partneriem un izvērtē to ietekmi uz manu biznesu un uz attiecīgi pašu mūsu sadarbības pusēm. Un šeit lielisks piemērs ir bankas vai finanšu sektors, to kredītu portfeļi. Un šeit iestājās tā finanšu sektora nozīmīgā loma izvērtēt to, kādu nozīmi atstāja šie te aktīvi manā bilancē un vai tas nodrošinās ilgtspēju mērķu sasniegšanu. Un svarīgi ir veidot uzņēmumiem, finanšu iestādēm un valstī kopumā tādas stratēģijas, kuru pamatā ir virzīt šajā ilgtspējas virzienā un ekonomikā un mainīt un mazināt to negatīvo ietekmi, kuru rada mūsu ikdienas jau ierastā vēsturiskā pieredze. Un trešā daļa, kas manuprāt ir ļoti būtiska un par to nedrīkst aizmirst runāt, tās ir inovācijas un investīcijas. Bez investīcijām šajā te zaļajā transformācijā mēs netiksim uz priekšu. Ir nepieciešamas jaunas tehnoloģijas, ir jātransformē ekonomika un šeit mums ir pieejami milzīgi resursi un to vajag attiecīgi mērķtiecīgi realizēt. Šeit gan es vēlos uzsvērt tādu mazu šaubu momentu, vai kad nevajadzētu aizmirst pievērst uzmanību, un tas ir tā saucamais greenwashing. Un šeit noteikti nevajag zem zaļā karoga palikt jebko, jo tam tiks pievērsta nopietna uzmanība. Un mums ir līdzīgs salīdzinājums, kā piemēram iepriekš mums ļoti labi pazīstamais AML risks. Šeit tiešām ļoti uzmanīgi un rūpīgi izvērtējam, ko mēs saucam par zaļu. Tam ir ļoti plaša metodoloģija apakšā, tā pieminētā iepriekšā Eiropas Savienības taksonomija, un tam tiks sakots līdz, lai netiktu velti lietot šis vārds. Pieprasījums pēc zaļajiem instrumentiem pieaug, un tas ir pat augstāks nekā piedāvājums. Un šeit arī šis iezīmējās īpaši pandēmijas krīzes laikā, kad pieprasījums pēc zaļajiem instrumentiem ir pieaudzis vairāk kā par 100%. Un turklāt, kas ir nemazāk svarīgi, tas ir veidojies no klientu pieprasījumu bāzes un sabiedrības domāšanas maiņām. Un šeit ir tas mans mīļākais piemērs, ko es vienmēr minu runājot par ilgtspēju. Man pašai ir divi mazi bērni mājās, kas ļoti bieži man atgādina par to, kādā veidā es šķiroju atkritumus un kādā veidā es iepērkos un kāpēc man ir jāņem plasmas maisiņš. Tas liekas smieklīgi un varbūt viegliprātīgi, bet bērni liek aizdomāties par to, kādā pasaulē mēs gribam, lai viņi dzīvotu. Atgriežoties pie finanšu sektora, protams, ka finanšu sektors saskarās ar diva veida ilgtspējas riskiem. Tie ir tā saucamie fiziskie riski un pārējais riski. Fiziskie saistīti ar mums zināmām vētrām, klimata izmaiņām, plūdiem. Atceramies pagājušo vasaru, kad bija ekstrēms karstums un it kā liekas forši, beidzot pie mums ir Spānijas vasara, bet tas līdzi nes ugunsgrēkus un postījumus un dažādus citus papildus riskus, kas attiecīgi tālāk transformējās, pieņemsim, kredītriskā vai apdrošināšanas gadījumā. Likumdošanas izmaiņas tas būtu saistīts ar pārējais riskiem, un šeit ir mums noteikti jādomā par to, kā pielāgoties un mainīt savus biznesa procesus, lai spētu noķert tās likumdošanas izmaiņas, kas jau notiek. Patērētāju uzvedības maiņa, mūsu klients prasa mums mainīties, un šeit arī investoru noskaņojums ir tāds, ka ik viens vēlas saprast, kur nauda tiek ieguldīta un vai tas dos labumu ilgtspējīgā ekonomikā. Ar klimata saistītos riskus var iekļaut jau esošā riska frameworkā, latviski pazuda vārds, un tas ir tas, ko mēs ļoti labi jau finanšu sektorā pazīstam. Tas ir kredītrisks, likviditātes risks, piemēram, tirgus risks, un tie visi ir tie paši riski, kuru mēs ikdienā ļoti labi pārvaldam un varam izmantot.
Tomēr pastāv tāds manāms uztraukums tieši praktiski, kā to izdarīt un kas ir ar tie klimata risku saistītie riski ietekmē mūsu ikdienu. Un šeit nepieciešams uzlabot to rīku pieejamību, kāda mums pastāv, ir nepieciešami dati, lai to visu izmērītu. Un šeit, manuprāt, pats būtiskākais ir sadarbība un uzticība un informācijas atklāšana. Tas veido sabiedrības uzticamību kādam konkrētam zaļam virzienam, un savukārt mums būs pieejami dati, lai varētu reāli izmērīt to ietekmi. Tas, kas, manuprāt, noslēgumā, varbūt, ko es vēlētos uzsvērt, ir, jā, mums ir Eiropas zaļais kurs, un tas ir svarīgi. Un nevajadzētu pieļaut situāciju, kad uzņēmumi, kas darbojās, vai finanšu iestādes, kas darbojas Eiropā, saprotot, ka šis regulējums sloks ir pārāk smags pārvirs savu darbību uz reģioniem, kas nav tik ilgtspējīgi domājoši. Un šeit mums ir jāveido tāda apzinātība, cik tas ir svarīgi mums, mūsu ikdienai un mūsu nākotnēji un planētai, uz kuras mēs dzīvojam. Dažkārt liekas, es redzu arī slaido šajos tie vārdos, ka tā ir vāvaļošana un demagoģija, bet tomēr nē. Tā ir mūsu nākotne un ekonomika. Paldies! Paldies liels! Jāteic arī paldies Zanei, kura ir spiesta mūs pamest un dodās uz Briselē pietiekams saspringtā grafikā šodien. Bet atgriežoties pie mūsu tēmas, jāteic, ka viena dimensija, ar ko laikam ir vērts, tad sākt mūsu šo savstarpējo sarunu laiks. Mēs šodien drusku runājām par laiku. 30. Gads, vēl 9 gadi, 50. Gads, sazin kad, kā mēs daudz teiktam, vēl vajag nodzīvot līdz tam. Kā mēs redzam šo no vienas puses, mēs daudz runājām par to milzīgo mērogu un dziļumu šim procesam, kā izturēties pret laiku, varbūt, ka, ja visi to darīs, mēs vienkārši tā pietupjamies, izsēžam, gan jau vilnis mūs aiznesīs ten ilgtspējā. Varbūt nevajag neko darīt, varbūt labāk ir nu, tā dzīvot, cik vien var tā kā ir tagad, jo izskatās, ka tas būs jā, dārgi, nērti, kaut kāds diskomforts arī. Vai ir jēga, kāda sajūta, ko mēs, kā laikā šo skatīties? Vai ir kādi riski varbūt, nezinu, varbūt tas ir... steidzoties, mēs tikai sliktāk sevi izdarīsim. Es domāju, tas ļoti varbūt sākšu, ja? Manuprāt, šī ir tik nopietna joma, kurā aizsēdēties noteikti nevajadzētu. Un Latvija jau ir pietiekuši ilgi aizsēdējušies. Pēdējos pāris gadus pēc eiro ieviešanas Latvija ir daudz ko nogulējis salīdzinot kaimiņu valstīm. Tātad maksimāli ātri jāsaprot, ko mēs varam darīt, lai kaut kādā veidā to dinamiku laustu un uztvertos tādām labām paliekošām idejām un laustu tās savu domāšanu ar ekonomikas modeli. Es domāju, ja valdības nedzīs spriekš to, kas pašlaik jau notiek un Eiropas komisija un tam līdzīgi, tad biznesa dzīs. Tie skaidri, kas parādās biznesā, vienkārši šokējoši, kādas naudas summas tiek liktas iekšā visur, gan ASV, gan Eiropā, domājot par nākotnes modeli, gan par kā tiks mainīts nozars, jaunas nozars, kā tiks absorbēts un savākts ogleklis, cik tas maksās, kur tas aizies, un kādi varētu būt oglekļu emisijas cenas, un cik tas maksās esošais modelis. Tas ir nopietni. Pirms 10 gadiem vai vairāk biznesa daudz, kur pasaulē un investīcijas un startup apdedzinājās, tad tagad tas iet ļoti, ļoti, ļoti straujiem soļiem un daudz, kur pieprasījums pārsniec piedāvājumu. Tā kā šeit es ļoti ceru, kad uzņēmēji, ka biznesa sabiedrība dzīs to uz priekšu, nedrīkst nogulēt. Bet tā ir Latvijai tas fonds jau pats par sevi, un mums ir daudz priekšnosacījumu būt zaļai valstī. Un šoreiz pie zaļās jāpieliek arī ilglaicīgi aprits zaļuma valsts. Ja? Tad tur jārīkojas ir ātru maksimāli, tur nevar gaidīt. Jo tas, ja pēc inerces mēs gaidīsim, tur ļoti liels risks, kad aizies garām. Te būs sacensības ar valstīm. Tās ir olimpiskās spēles vai par čempionātu, un kā mēs sauksim. Tur ir maksimāli ātri jāsavāc idejas un jāsaprot, kā tas strukturizēts strādās. Pirmkārt jau būvējot labu dialogu un ievācot kvalitīvus un pareizes datus. Bet arī runā par olimpiādēm, nu ir jau tas princips galvenais ir neuzvarēt, bet piedalīties. Ja? Nu tā formāli ķeksīšu pēc piedalāmies.
Es domāju, ka mēs domājam par labāku sabalansētu dzīves līmeni valstī. Mums ir pārāk daudz struktūrālās problēmas, dažādas ielaistas lietas. Un te draud vēl viens papildus tāds, nu, šoks, ja tiek kaut kas nogulēts. Te ir ļoti labi, ka mums ir Baltijas sacensība. Es domāju, ka es jau redzējām, ka Tallinna tad būs zaļā pilsēta drīzumā, ja viņu ieguva tādu statusu tuvākajā gadā, pēc gada. Lietuvā daudz kas ir izdarīts, un tur jau pats par sevi jau mēs daudz kur iepaliekam. Un šai gadījumā mums jāsaprot, ka tas ir biznesa models, naudas jautājums arī, ne tikai domāšanas jautājums. Tur ir pats par sevi, te ir iespēja kvalitīvāk pārlikt citā līmenī valstī. Galvenais, tā ir vienota diskusija, tā ir kopā visiem to darīt, nevis katram atsevišķi, vai es to nedarīšu, lai to izdara finanšu sektors, tā ilgtspēja nenotiks. Ir jādomā tiešām ar nākotnes pieeju un ar tādu saimniecisku pieeju, un jādomā visiem kopīgi, katram no mums individuāli un katram sektoram atsevišķi, finanšu sektoram atsevišķi, uzņēmējiem atsevišķi. Un šīs izmaiņas būs atšķirīgas vai šī krīze būs atšķirīga no tā, ko mēs varbūt esam ieraduši redzēt, jo šo dzīs nevis varbūt finanšu sektors, bet patērētāju uzvedības maiņa. Un mēs ļoti bieži redzam to, ka klientiem ir svarīgi, iedzīvotājiem tas ir svarīgi un tiek prasīts pretī atbilstošs pakalpojums, atbilstošs finansējums un atbilstošs valsts politika. Es domāju, ka ir arī labi piemēri. Piemēram, depozītu sistēma, kas tika muļāta 20 gadus, nu, viņa beidzot ir ieviesta. Un es, atgriežoties pie cilvēka un cilvēcības, es ar sirdi saprotu to, ka no pārmaiņām ir bail. Bail ir, cik tas maksās. Un kaut kādā ziņā ir uz šī fona ir vieglāk nedarīt neko. Bet, nu, es piekrītu visiem iepriekšējiem runātājiem, ka mēs tā turpmāk nevaram atļauties. Man prieks, ka mēs visi šeit to saprotam. Mūsu bērni to saprota, dažreiz labāk pat nekā mēs, un ir daudzi politiķi, kas to saprot, un es domāju, ka ar laiku tā sapratne tiešām, tā visaptvarošā sapratne radīs fonu, lai mēs tādu steidzamību, ka bija jādara vakar, un vienkārši ir jādara tagad, ir jāmainās, un tas ir labi. Un lūk, mums ir iespējas, kā to darīt, mums ir iespējas mācīties arī no kaimiņiem, no citiem. Nu, tas ir tāds, man liekas, pozitīvs ceļš uz priekšu. Viens jautājums, kas ir uzdots no auditorijas, ir par šo mērķu realistiskumu, teiksim tā, vai realitātē Latvija ir spējīgi izpildīt savas saistības, ko tā ir uzņēmusies zaļā kursa ietvaros. Es varbūt pārfrāzēšu saistības, ir viena lieta, varbūt vienkārši vai to vispār, teiksim, tāda ilgtspējīga attīstība, ir iespējams izdarīt, ņemot vērā, ko mēs arī dzirdējām no Kristas, no citiem arī komentāriem, ka nu, ne no tā labākā starta punkta mēs tā sākam. Nu, teiksim tā, ja tu esi pamodies un visi jau ir aizskrējuši, ja? vai ir vērts kaut ko darīt, vai tas ir iespējams? Un ja Un savā ziņā, ja nē, tad kāda ir alternatīva? Es gribu uzdot citu jautājumu. Nevis, vai tas ir iespējams, bet vai mēs to vēlamies? Ko mēs vēlamies? Mēs tiešām vēlamies turpināt tā, kā līdz šim mums liekas, ka tas ir OK. Un ja mēs vēlamies dzīvot zaļi un savādāk un īstenot šo zaļo kursu, tāpēc, ka es tiešām vēlos uzsvērt, tas nav tāpēc, ka kāds vagars to liek. Tas ir kopīgi pieņemts lēmums, lai mēs labāk dzīvotu, ne tikai šodien, bet arī rīt un parīt. Ka tas vienkārši ir jāatroda veidi, kā to izdarīt. Un ir pietiekami daudz padomdevēji apkārt, lai politiķi pieņemtu pareizus un labus lēmumus, lai ir jāskatās uz zinātni, lai šie lēmumi būtu ilgtspējīgi un reāli. Tā ka es neprasītu to, vai tas ir iespējams, bet drīzāk, vai mēs to vēlamies, un tad kā mēs to izdarīsim. Bet tomēr cilvēks saka, jābūtības formā viss ir skaidrs,
Bet, nu, kā sakiet, tu esi aziņš un slings, un tev saka pārliec pāri 20 metriem, tikai skaties un saka, es gribu pārliekt, man ir jāpārliec, bet nu nevar. Kāda tad ir perspektīva, ja mēs sakām, nu nevar? Vai ko tad darīt, ja tas mērķis ir tik augsts, un tas varbūt ir demotivējoši? Bet... Es domāju, ka nebūs neizpildā mērķi. Jautājums ir par laika grafiku, cik tas laika prasīs un cik resursi. Es domāju, ka lielākās problēmas radīs divas lietas laiks. Tās ambīcijas ir ļoti labas, vajadzīgas, bet iespējams, ka vai prasīs vairāk laiku. Tāpēc, ka tas lauž, tam jālauž vesels domāšanas apjoms, ne tikai cilvēku prātus visu kā valsts, kā uzņēmumu, kā nozares funkcionē reģioni. Tas ir viens, kas var prasīt un noteikti resursu kompensējošo resursu pārejas periodu ieviešana. Tas arī būs otrs jautājums neatbildēts. Es tā personīgi domāju, es nevaru pateikt, kā tas izskatīsies, bet ņemot vērā tās ambīcijas, ka tas var iestiepties ilgāk un tas maksās krietni dārgāk, kā mēs reķinām. Bet te jau ir arī tā mobilizācija. Jo tie stāsti visticamāk par klimata izmaiņām un tās izsauktām migrācijām un tām daudzām šām pārvērtībām mums vienkārši aizvien katastrofālāki. Tā kā tur gribot, negribot, tur nav reģionu, kas var izbēgt no tā visa. Tā kā šis jautājums par to, cik ātrā veidā varēs mobilizēties, es pat teiktu arī tehnoloģijas. Jo tehnoloģijas, ja gribiņas var ātri mobilizēties, mēs redzam, kā mēs kosmosā, cik NASA lidojam un cik kādā skaitā lidot varētu, ja? Kas arī liels piesaņotājs starp citu. Tā kā šeit jautājums par to, par pārējais periodiem, cik tas maksā un varbūt laika rāmis ar kur mainīties, bet Latvijas gadījumā mums noteikti nevajadzētu uztraukties. Ir daudz sarežģītākās situācijā valstis, reģioni, kuri reāli pārapdzīvoti, pārāk liela industrializācija vai pārāk intensīva lauksniecība un piesārņojums arī ir klātesoši, tā kā šai gadījumā nu, mums izejas pozīcijas viennozīmīgi labākas. Mums mazāk pūlis viennozīmīgi būs jāpliek ar daudzām valstīm pasaulē, lai saglabātu to pašu līmeni. Un šitas tas arī jautājums ir, kāds tas līmenis dzīves būs. Zināmā mērā būs visiem, teiksim, tas uztvere par to, kāda ir kvalitatīva dzīve, acīm redzot, tā latiņa būs varbūt jāpalaiž solidaritātes dēļ zemāk uz kādu brīdi, lai pēc tam iegūtu to pašu līmeni, bet krietni, kā teikt, tīrākām sirdīm un rokām zaļāk. Jā, noliek malā egoismus. Jābeidz domāt tikai par sevi, par manu īkstermiņā potenciālo peļņu. Un jāizvēlās ilgtermiņā ētiskas izvēles. Un tas ir tāds tiešām transformējošs domāšanas veida maiņa. Un ļoti grūti to ir varbūt pieņemt, ņemot vairāk ilgspēju ne tikai par klimatu, bet arī par sociālajiem un labas pārvaldības aspektiem. Un šis te sociālās nevienlīdzības un sociālās iekļaušanas aspekts ir kaut kas tāds, par ko nedrīkst aizmirst. Tādēļ, jā, egoismu jānoliek varbūt mazliet malā. Cits saka, ka slinkums ir cilvēka evolūcijas pamatā. Ka tieši slinkojot mēs tik daudz esam panākuši, lai cits strādā un lai iekārts strādā mūsu labā un lai viss ir vienkārši. Bet Kristi minēja tādu interesantu frāzi, vai jūs gribat, lai ir tā kā tagad? Es domāju, ka daļa cilvēku pateiks jā, mēs gribam tā kā tagad. Jautājums ir, vai ir tāda izvēle, ka Latvijā kaut kādā sektorā, kaut kādā, varbūt visa Latvija turpina pa vecam, bet mūsu kaimiņi pārējā pasauli iet citu ceļu. Tas vispār ir savietojams? Es domāju, ka nē. Tas ir naudas jautājums. Te sekos pātaga, viss, kura mūsu kustība, biznesa kustība, kāds pretiši pakalpojumi, gaita tiks mērīta. Banku kredīti vispārējais, ir kas tiks mērīts. Un attiecīgi, tas ir tas jautājums, tur tā bilance kāda būs. Latvija jāatrod pareizais jautājums, lai mēs būtu pelnītāji no tā visa, nevis pazaudētāji. Tā ir tā varbūt tā blakne, mēs varbūt, nu līdz šim jau arī mēs skaitām naudu, nu, vairāk un mazāk savu soļu ierēķinam kustību ja, un domas, cik tas materiālā izteiksmē parādās, bet tas būs vēlāk vēl vairāk redzams. Un tas jāuztver tādā veidā, ka mums ir tāda kopēja rūpe, nevis kaut kā merkantilis, bet kopēja rūpe par kaut kā ļoti, ļoti svarīgu lietu. Tā kā tā dinamika tāda būs, un tas skars daudzas nozars un valsts un tam līdzīgi tas ir, kā tik pie pozitīvas bilances. Laikam tas ir arī kaut kādā mērā saistīts ar to, vai mēs gribam baudīt globalizācijas augļus, vai mēs gribam tirgoties,
Vai mēs tā kā noslēdzamies un paši taisam savas automašīnas, paši šojam drēbes, ražojam televizors, aizveramies pret pārējo pasauli, saka, mēs to varam, pie tam mēs varam saglabāt tādu dzīves līmeni, kāds mums ir šobrīd. Un tad mēs sakam, mums vienalga, kas ir apkārt notiek. Ja mēs šādu modelu spējam iedomāties Latvijā un realizēt, laikam tā ir tā alternatīva. Jautājums, laikam, es redzu pēc smaidiem, neizklausās ticami, vai ne? Un, Piebildīšu vienu lietu. Valstis, kurās ir līdzīgi modeļi, parasti pārvalda diktatori. Un viņi visbiežāk nebrauc ar automašīnām, kas ir ražotas tajās valstīs. Viņi brauc ar smalkām mašīnām, kas ir ražotas citās valstīs. Un vēl kā dārgas drēbes, kas ir ražotas citās valstīs. Un tas pasaka to, cik šāda noslēgšanās ir reāla vai ilgspējīga vai faktiski liekulīga. Es domāju, ir arī atsevišķi salas, kur cilvēki dzīvo salīdzinoši demokrātiski, un viņi neko nav dzirdējuši ne pa pirmo, ne otro, ne trešo, ne ceturto industriālo revolūciju. Tā arī ir izvēle, bet acīm redzot, esot tenī pasaules bagātāko valsts ceturdaļā, mēs jau savā ziņā drusku saistam savas izvēles ar to, ka mēs esam pieraduši dzīvot gana labi, un patiesībā ir jau kur krist, ja neko nedara. Nav jau tā, ka bija tāds viens komentārs arī, ka Latvija jau ir nabadzīgāka Eiropas Savienības valsts, kas gan īsti nav precīzi. Nu tad, kur tad mēs vēl kritīsim? Nu, es, ka mums ir 3/4 pasaules valsts, mums tas tās trepas nekā nav augstas. Līdz ar to, nu te, protams, ja mēs runājam par kaut ko jaunu, par šiem mērogiem, mēs nonākam pie nākamās jautājuma grupas par inovācijām. Un te ir tāda arī skeptiski komentāri par to, nu kā tad ir esošo ieguldījumu zinātnē un inovācijām ar brain drain, ar zemām valsts investīcijām attiecīgajā zinātnē un pētniecībā, tad nu, kāda tad mums ir perspektīva? Andris jau pieminēja, ka jā, tā kā vienkārši vajag tur likt iekšā naudu. Varbūt šis ir tāds kā pēdējā reize, kad mēs varam ielikt naudu tur un cerēt uz atdevi, jo nu, varbūt tas bubuls ir kļūst lielāks beidzot, kad mēs nerunājam vienkārši par to, ka būtu labi, ka zinātnieki būtu pārēduši. Kāda sajūta ir par šo? Vai zinātne un pētniecība Latvijā vēl ir vērts tur guldīt naudu un mēs varam taisīt izrāvienu? Vai jau ir tā, ka, nu, kā saka, kur tad, nu, vairs jau neko, ir jau pa vēlu. Vai tad ir pa vēlu? Nē. Nav pa vēlu. Tagad ir vairāk, tas ir tāds lielāks fokus uz to mērķi, ko mēs gribam sasniegt. Un Latvijā pietiekam liels, teiksim, iestrādes tajās jomās, kur mums resursi, ka tas meža resursi. Un, vispār, lauksniecība, viss tas bloks, zemes resursi, tā kā materiāla zinātnes, matemātika, fizika, ķīmija, tur var salikt bioloģiju, tur var salikt kopā prātus, bet tas prasīs pieteikam daudz, un tikai līdzekļus darīt tādu nu, pieeju, jo mums tomēr kaut kur tie lauciņi noplicināti, un acīm redzot, būs jāiestartē kaut kāda cita veida programmas vai pieeja, kā to visu sajūkt, lai dabūtu rezultāti. Tāds diezgan praktiski taustāms rezultāts ir jūtams, ko sagaida. Tātad jauni materiāli, mazāk pārstrāde, teiksim, lielāka aprita un visa veida dažāda modelēšana, tas ir svarīgs jautājums. Bet te uzņēmēji jāiesaist, un te vajag sabiedrības dialogu un tādu politisko gribu. Bet arī te nāk dažādi fondi no atvesaļošanas, Eiropas Savienības atvesaļošanas fonda nāk nauda. No Eiropas Savienības budžeta daudz gadu mūsu pašu līdzekļiem. Tā kā te nav jautājums tik daudz par resursiem, cik vienkārši vai mūsu jauda un kapacitāte to izdarīt, ja ne, tad darām kopā kādu. Te tādā pragmatiskā virzienā ieiet vairākas nozeres, manuprāt, kas gaida rezultātu, kas tāds būs nu, jūtams, nevis tāds tīri teorētisks. Bet te varētu būt tāds viens no sarežģītākiem momentiem priekš Latvijas dēļ tā, ka mums bija salīdzinoši ielaisti zemes līmenis atbalstam zinātnē un salīdzinoši zemāks līmenis, kā arī pat kā kaimiņvalstīm inovācijās pie patentos. Laikam tad tā labā ziņa ir šī jautājumu uzdevējam, ka, lai nu kā būtu bijis, bet mēs beidzot zinām, ko pasūtīt zinātniekiem, ka mums ir daudz skaidrāk tā bilde, kas mums būs vajadzīgs ekonomiski un citās sabiedrības dzīves jomās. Varbūt viens jautājums par tādu varbūt nepatīkamāku procesu.
Šīs lielās pārmaiņas, protams, nozīmē daudziem iespējas. Daudziem tās ir tādas kā absolūti jaunas nišas, kā saka, ceram uz Latvijas vienredžiem, ilgtspējas jomā. Bet varbūt kāds nogulēs, varbūt kāds nemācēs, varbūt kāds nu, varbūt vienkārši nesapratīs to pārmaiņu ātrumu. Un varbūt vienkārši kādam biznesam neatbilst tiem nākotnes ilgtspējīgās ekonomikas principiem. Par šo jautājumu daudz ir dzirdēts arī finanšu institūciju savstarpējās diskusijās, ka būs kaut kas jānorakst. Būs arī iespējams uzņēmumu bankroti, kuri nepaspēs izmainīties. Un, kā saka, prātīgs kapitālists jau reinvestē kapitālu, nevis pazaudē, bet nu, varbūt kādam nesanāks. Un viena frāze, kas man palika atmiņā no vienas bankas, Vācu bankas, augsta līmeņa amatpersonas, ka viņš bija tāda diskusija par to, nu, tā, ko darīt ar zaudējumiem, ar to, ka būs jānorakst liela aktīvpiņas un naftas kompānija aktīvi neizstrādātās, visas naftas rezerves ir jānorakst, ir miljārdi. Un tas arī vēlāk atspoguļojas to banku bilancēs, kas ir aizdevuši. Tad, ko, tad kā rīkoties, kā to uztver šo procesu? Un viņa atbilde bija, mums jāizvēlās veids, kā mēs mirsim. Tas nebija domāts tik burtiski, bet nu, ka šī pārmaiņa tomēr ir tāda mazā nāve finanšu pasaulē un arī reālā ekonomikā, ir zinām, tāda aktīva pārnešana. Kā tas izskatās no uzrauga viedokļa, kā mums tikt galā, vai tas varbūt ir tāds process, kas apdraud arī finanšu sistēmu, šīs norakstīšanas, šie zaudējumi, kas ir, vai tas rada tādu stresu, ko mēs varam sagaidīt, nu sazina, kas tur būs par apjomiem. Tieši tā, tas ir lielais nezināmais, un lai ar to nezināmo kaut kādā veidā cīnītos, ir nepieciešama šī risku analīze. Un tas ir tas, ko šobrīd gan mēs, Finanšu un kapitāla tirgus komisija, kā vietējā finanšu sektora uzraugs, gan arī Eiropas centrālā banka un vienotais uzraudzības mehānisms, mēs ļoti intensīvā un aktīvā dialogā strādājam ar finanšu iestādēm un bankām. Un mēs sākam ar šīm stratēģijām, ar augstākā līmeņa dokumentu un tālāk jau ejam uz risku analīzi, lai izvērtētu to, cik tā ietekme potenciāli varētu būt liela un kādi ir tie risku mazinošie vai šīs ietekmes mazinošie mehānismi. Jo arī tai pašai naftas intensīvai industrijai ir otra puse, kur to ietekmi uz dabas zaudējumiem var mazināt ar kādiem citiem soļiem. Un tam ir jābūt kompleksam risinājumam, par ko mēs šobrīd arī aktīvi runājam un diskutējam. Faktiski tātad mēs atzīstam to, kā procesu, mēs uzskatām viņu par vadāmu. Jā. Un arī atzīstot to uzņēmējiem, kuri ir šajā riska zonā, jārēķinās, kad būs tātad uzmanīgāka pieeja jau šobrīd, apzinoties, ka tās ir nozares, kuras varētu būt nepieciešams transformēt. Es domāju, tā ir ļoti svarīga ziņa arī biznesam, ka finanšu sektors skatās nākotnē un jau tagad vērtē. Un acīm redzot arī no uzņēmēja to jutīs ar attieksmē no finanšu sektora puses. Viennozīmīgi, un jau šobrīd mēs redzam, nesen runāju ar vienu biznesa pārstāvu par to, ka banka ir pieprasījusi tieši par ilgtspējas tematu atklāt informāciju un stāstīt, kā uzņēmums ko dara. Un tas ir kaut kas tāds, ar ko jārēķinās nākotnē arvien biežāk bankas un finanšu iestādes, lai varētu izvērtēt aizdevumu izsniegšanas iespējamību, kā arī vispār kopumā novērtēt to potenciālo risku viņu bilancēs, būs šie tie jautājumi uzdodami un viņiem jāspēj atbildēt. Tādēļ tas stāsts, par ko mēs šeit runājam, ir jāpadomā ikvienam uzņēmumam tieši, ko es varu darīt savādāk, kāda varētu būt tā ietekme, ko es varu mazināt to attiecībā uz klimata pārmaiņām. Un te tiešām ir, nav par vēlu sākt to darīt, ir jādara šodien, ja kādam pēc šīs diskusijas rodās ideja par to, ka kaut ko var mainīt savā uzņēmējdarbībā, lai būtu ilgtermiņā atbilstoši, tad tas ir jādara un nebūs nekas nokavēts. Jā. Mums laiks tojās beigām, tagad mēģinu izvēlēties vēl vienu jautājumu, ko mēs varētu atbildēt. Man liekas, ir tāda viena jautājuma grupa, kas varētu apkopot tā vai Eiropa netaisās tagad braukt uz Latvijas muguras, vai nu
vai nu šeit noglabājot atkritumus, vai ka šī oglekļa piesaista, kas ir Latvijā, tiks mums kaut kā atņemta un viņu izmantos Eiropas industrija. Varbūt kāds grib nokomentēt šo līdzsvara mehānismu, tad vai tiešām mūs var tā vienkārši izmantot pret mūsu gribu un kaut ko mums atņemt, vai tā tas ir būvēts? Nē, es nedomāju, ka tas tā varētu būt, jo te ir ļoti svarīgi ikvienas valsts iesaistē visā. Tas nevarētu notikt uz kaut kādu esošo atkritumu vai kaut kādu nevajadzīgu resursu pārbīdu no viens uz otru, tas neatrisina problēmu. Jo mēs jau domājam globāli, Eiropas komisija domā globāli, visu samazināt to, kas nav vajadzīgs un radīt ekonomiku, kas ir vajadzīga. Respektīvi, te ir tikai jautājums par vēršu sadarbību. Ko Eiropa noteikti, kas ir arī līdz šim notiek, ir tas saucamais taisnīgs pārkārtošanās fonds. Būs reģioni, būs valsts, kurām vajadzēs lielāku un ilgāku palīdzību, iejūtību, sociālo atbalstu, naudas arī plūsmām, ja, jo tur nevar tik vienkārši transformēt. Tas mazāk iet runa par Latviju, tas iet vairāk dažiem austrumu Eiropas rajoniem, kur ir kalnrūpniecība vai smagā rūpniecība joprojām ļoti attīstīta. Tas ir tas jautājums, kādā to veidā to paiet pretīm, bet nedrīkst to darīt, kā tas bija koloniālajā laikmetā, ka tiešām Rietumu pasauli daudz problēmas risināja, vienkārši eksploatējot citus reģionus. Ja, un tas šoreiz ir pilnīgi, tam tā nevajadzētu būt, un es domāju, tur daudz par to tiks arī diskutēts, lai novērst jau kādas lietas. Šī ir lieta, kura jāpiet, kā teikt, ar iejūtību, ar pabalstu, ar padomu tiem, kam ir jātransformējās. Latvijas gadījumā, es domāju, tas viennozīmīgi mēs neesam tā sliktākā pozīcijā vai kaut kur apdraudētā pozīcijā. Bet par skaitļiem gan būs vienmēr diskusijas jāatcerās. Šīs ir lietas, finanšu sektors ir ļoti svarīgs te visur, tur vispār nav šaubas, tāpat, ka arī centrālā banka būs iesaistīta. Bet katrā ziņā par datu ticamību un par to, kādā veidā mēs viņus interpretējam. Tas ir tāds ļoti svarīgs jautājums, te noteikti būs saķeršanās, es jau paredzu iepriekš ap Eiropas komisiju. Pieņemsim un ASV citiem reģioniem, kā tas tiek izskaidrots un kādas kustības, kurā veidā kā tiek pieļauts, vai tur resursi vai naudas. Šis jautājums joprojām tāds īsti neatbildēts, tad tas prasīs laiku. Tas nav tik vienkārši, jo tas ir jautājums ar milzīgu naudas apjomu. Jā. Ne tikai resursi, tam visam aizmigrē stāvēs naudu. Mēs to tagad neredzam, pēc 10 gadiem mēs to labi redzēsim. Es domāju, vēl jāpiebilst tikai, ka klimata neutralitāte nav kolektīvs mērķis Eiropas Savienībai, bet katras valsts individuālais mērķis. Līdz ar to katras valsts bilancē ir jābūt klimata neutrālai uz 50. Gadu. Līdz ar to neviens nevienam neko īsti noķeksēt nevarēs savādāk kā tikai nopērkot šo oglekļa kvotu, teiksim, ja viņi būs brīvā tirdzniecībā tajā brīdī pieejama un tā būs liela nauda, kā rāda. Centrālo banku, pasaules centrālo banku projekcijas, tur tas ir kā saka, vairāk kā 10 reizes pret šī brīža oglekļa cenām, kas, protams, arī ir risks no otras puses atsevišķiem biznesiem. Nu ko, es domāju, mēs esam pietuvojušies sarunas noslēgumam. Gribēju pieminēt kaut ko? Jā, es gribēju dot savu atbildi ļoti īsu uz sākumā uzdoto jautājumu par to, ko man nozīmē ilgspēja. Īsi un cilvēcīgi. Man ilgtspēja nozīmē nevis tikai, ka man šodien ir ko ēst un man ir kur dzīvot, bet ka ir ko ēst un ko dzīvot nākošajām paudzēm. Un es tiešām, tā ir nesautība, tā ir domāšana nevis par to, lai mums šodien tikai ir labi, bet domāšana par ilgtspēju, par to, kas būs tālāk. Un es tiešām ceru, ka vismaz ar šādu pozitīvu un atšķirīgu domāšanas noti, mēs varam vienoties, ka ir jāiet uz priekšu. Paldies. Jā, vai ir varbūt kāds noslēguma replika? Kristi? Sadarbība un apzinātība. Tas priekš manīm ir ilgtspēja un tas viss ir jāintegrē mūsu ikdienas procesos un darbos katrā mūsu individuāli un valstī kopumā, un tad mēs varam sasniegt tos mērķus. Ļoti labi. Faktiski jūs jau manā vietā to apkopojumu zināmā mērā uztaisījāt, jo man šķiet, ka tas, ko mēs šodien labi izjutām, ir procesa mērogs, procesa dziļums, to pārmaiņu milzīgi atšķirība pret mūsu šodienas ikdienu, ka mēs runājam par tiešām
būtiskām tādām tektoniskām nobīdēm, kas skar ne tikai vienkārši ekonomiku vai kādu atsevišķu sektoru, bet sabiedrību, mūsu tautsaimniecību, to, kā mēs saimniekojam, kā mēs dzīvojam, kā mēs patērējam. Mēs redzam to, ka tam ir iespaidīgs gan starptautiskais ietvers, gan arī tas tiešā veidā skar Latviju, jo, kā mēs redzējām, tā situācija šobrīd mums ir pietiekami tālu no tā, kur mēs gribētu nonākt atsevišķos gadījumos. Mēs esam gājuši arī pretējā virzienā pēdējos gados, iznāk pagriezties un doties tur, kur mēs līdz šim neesam skatījušies. Un arī mēs redzam šī procesa to daudzšķaitnainību no ietekmi viedokļa, kas mūs dzento darīt. Tā ir starptautiskais ietvers, tā ir, teiksim, šī vēlme tirgoties, turpināt pārdot un pirkt preces. Tas ir arī finanšu sektors, kurš ir pievienojies šim procesam, kā tā zināms, arī vēl viens filtrs, var teikt, kas skatīsies uz uzņēmējiem, sekos līdz tam, kas notiek vērtēs procesu, kam ir arī pienākumi, kas izriet arī no tās pašas taksonomijas procesu. Un es domāju, ka šodien ir, mēs varam nobeigt tādu sajūtu, ka tas lielais kuģis ir acīm redzot sācis kustību, lai gan varbūt kāds mēģina pārlikt bortam un teikt, ka nē, viņš mazajā laiviņā jūtās ērtāk, bet tomēr sabiedrība, valsts, reģions un arī pasaule ir uzsākusi kustību. Un mūsu iespējas, par kurām mēs arī šodien runājām, ir izmantot šo kustību, lai varbūt izrautos priekšā to, ko mēs esam palaiduši garām šo 30 gadu laikā, un pacensties neizmantot iespējas atpalikt, kas mums varbūt reizēm sanāca labāk. Līdz ar to, manuprāt, šī ir viena ļoti interesanta, aizraujoša, dažiem arī biedējoša, bet milzīgs pārmaiņu sākums un no mūsu gudrības, no mūsu zināšanām, no mūsu prasmes organizēt šo procesu par vadību. Mēs procesam šodien neparunājām, par to noteikti arī būs jārunā. Tad no tā būs atkarīgs iznākums un no katra attieksmes un līdzdarbības. Līdz ar to, dāmas un kungi, lai mums šis lielais ceļojums, ko valsts ir uzsākusi, ir tiešām veiksmīgs, un lai tā sadarbība un sabiedrība saliedētība vismaz šajā jautājumā tomēr Latvijā ir. Paldies, dāmas un kungi. Paldies. Paldies otrās paneļa diskusijas dalībniekiem un paldies arī visiem tiem, kur aktīvi iesaistījās gan slaidā uzdodot jautājumus un izsakot viedokli un vērtējot arī to, ko ir dzirdējuši, gan arī tiem, kas iesaistījās arī jau šodien dažādos sociālos tīklos, piemēram, Twitterī. Diskusijās tātad tēmas pietiekami nopietnas, interesantas un arī kaut ko iekustina. Šodien dzirdējāt dažādas viedokļas no augsta līmeņa Eiropas politikas lēmējiem no Latvijas, lēmumu pieņēmējiem jomu ekspertiem. Un, kas vieno abas paneļa diskusijas bija ilgtermiņa skats, ilgtermiņa domāšana, ilgtspējas faktori un klimata pārmaiņas, kas arvien vairāk noteiks arī valstu ekonomiskās un arī politiskās izvēles, ar laiku iezīmējot tos, kuri būs čempioni un tie, kas varbūt negribētos, protams, ka būtu tajā grupā, bet arī atpalicējis. Tātad pārmaiņas ir pietiekami nopietnas, un, protams, ka par nopietnām pārmaiņām mēs visi dzirdam jau daudz gadu desmitus, bet šī iespējams, ka ir tā situācija, kad daudzas lietas uzņem savu tempu arvien ātrāk. Tēmas šodienas konferencē nebija izvēlētas nejauši, tā ir daļa jau no tādiem lielākiem procesiem un darbiem, kas notiek gan Eiropas centrālās bankas, tā skatā arī stratēģijas pārskatīšanas procesā, gan arī Latvijas bankā iekšēnē. Tā skaitā arī ar ilgtspējas virziena, faktiski tādu izveidošanu un aktīvu darbu, gan arī analītiskās kapacitātes kāpināšanu, datu apjomiem, kompetenci, lai mēs spētu būt arī tie, kuri dod padomu, redz kopskatu, tā skaitā arī būt labi partneri un padomu devēji arī politikas veidošanā. Ar izpētīto arī, protams, ka šodien nekas nebeidzas, ar izpētīto mēs turpināsim arī regulāri iepazīstināt gan makroekonomika LV portālā, gan arī mūsu ekspertu diskusijās, gan, protams, ka arī tajā plašajā klāstā, ko mūsu eksperti, konkrēti Latvijas bankas eksperti, dienā dara gan mūsu kanālos, gan arī dažādos mediju kanālos, konferencēs un citos formātos. Ilgtspējas jautājumi arvien vairāk ienāks arī publiskā sektora stratēģijās.
aicinot domāt, kā mēs varam veidot sabiedrisko labumu ar ilgtermiņu skatu. Un Centrālo banku uzdevums ir nodrošināt cenu stabilitāti un finanšu sektoru stabilitāti, bet, ja tā padomā, tad stabilitāte jau nav sastingums. Stabilitāte ir kā braucot ar velosipēdu, tā ir nepieciešams līdzsvars un tā ir nepieciešama arī kustība uz priekšu. Un kustoties uz priekšu centrālajām bankām ir jābūt tām, kas redz lietas ilgtermiņā, redz ārpus politiskajiem un ekonomikas cikliem, ir neatkarīgas gan lemt, gan redzēt, gan arī paust savu viedokli. Tātad pietiekam daudz nopietnu darbu vēl ir priekšā, arī šodienas izrunātais aizies kādos apcirkņos un malstos graudus, līdz varēsim redzēt arī kādus reālus arī augļus un tālāko jau no šodienas sarunām. Paldies, ka bijāt kopā ar mums šodien Latvijas Bankas gadskārtējā ekonomikas konferencē. Nākamais gads, 2022. Gads, ir zīmīgs gads arī Latvijas Bankai. Latvijas Bankai paliek 100 gadu. Un nākamajā gadā mēs ar dažādiem pasākumiem un aktivitātēm gan atskatīsimies atpakaļ vēsturē, bet vēl vairāk skatīsimies uz priekšu. Un kopā arī ar citiem partneriem, kolēģiem veidosim to, ko mēs saucam tajā lielajā vārdā par sabiedrisko labumu ar skatu, ar ilgtermiņu skatu uz priekšu. Paldies, ka bijāt kopā ar mums šodien šajā konferencē. Dažādi materiāli, tātad, kā jau teicu, Makroekonomika LV un Latvijas Bankas dažādos arī sociālo tīklu kanālos vēl būs turpmāko nedēļu laikā. Paldies un tiekamies nākamgad Latvijas Bankas jubilejas ekonomikas konferencē.